Re, viss ēters ir te! Labrīt, vispirms par to, kāda situācija uz autoceļiem, tad šorīt braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apmierinoši, aplidojums nav, bet tā kā strauji kūst gan sniegs, gan arī ledus, tad daudz viet ir izveidojušās lielas peļķes, un autovadītājiem jāņem vērā, ka zem lielajām peļķēm var gadīties arī pa kādai bedrei, un iebraucot šādā bedrē, nu, iznākums var būt visai nepatīkams, līdz ar to dodoties savās ikdienas gaitās, ja priekšā ir kāda peļķa, tad nu, varbūt jāsamazina ātrums un iespēju robežās, ja var, tad vajadzētu apbraukt. Par laikapstākļiem, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, galvenokārt valsts austrumos arī sīki nokrišņi, bet gaisa temperatūra stabili virs nulis no plus 3 līdz plus 6 grādiem. Valdošais mērens rietumu dienvidu rietumu vējš, kas piekrastē pastiprinājies brāzmās līdz 10-13 metriem sekundē. Dienā vējš iegriezīsies no ziemeļrietumiem un arī dienā galvenokārt piekrastē ir gaidāmas vēja brāzmas līdz 15-17 metriem sekundē, bet dienas gaitā biezā mākoņu sega izklīdīs un sākotnēji vispirms Kurzemē, tad jau dienas gaitā arī valsts centrālajā daļā uzspīdēs saule. Dienas pirmajā pusē vēl valsts austrumos saglabāsies apmācies, dūmakains laiks un brīžiem arī smidzinošas lietus, bet dienas otrajā pusē arī valsts austrumos debesis skaidrosies un uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra Kurzemē būs no plus 6 līdz plus 7 grādiem. Valsts centrālajā daļā plus 4, plus 5, valsts austrumos no plus 4 līdz plus 6 grādiem. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, arī dūmaka, gaisa temperatūra plus 3, taču dienas gaitā debesis skaidrosies, starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, un Rīgā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 4, plus 5 grādiem. Tomēr pastiprināsies ziemeļrietumu vējš brāzmās līdz 12 metriem.